Re! Viss ēters ir te! Patikšana patīk. Nu, tu nevar no tās izbēgt. Un tas ir baigais kārdinājums, sākt to patikšanu medīt. Jebkuru video tu ieliec, man liekas, tas jau tādā basic līmenī tev ieliks, ka tu gaidi tos laikus. Tad, nu, iekšēji, es saprotu, tas ir tik stulbi. Kā arī pēc sociālo tīklu popularitātes atzinumu labi pazīst arī nobrieduši mākslinieki, kur veido laikmatīgās dejas izrādi tīklā, kas domāta tīņiem. Tēma ar savu skaudrumu uzrunāja dramaturgu Artūru Dīci. Šoreiz mēs vairāk pievērsīsimies meitenē un vispār tam, lai visi iemīlētu sevi. Tā ir galvenā doma, kad saprast, ka lai arī kāds tu esi, tev jāmīl vispirms sevi un to tikai citi. Choreogrāfa Liena grava ar saviem trim dejotājiem, telefonu klikšķu, ziņu valodu un jauniešu emocijas pārvērš dejas valodā. Ar kustību un mūziku skatītāja atspriekšā izaug meitenes stāsts. Viņa ir gatava pat nosūtīt kailu foto nezināmajam cilvēkam. Organiski mums kopā rodās, laikam tā tēma ir interesanta un paskatīties vienkārši kaut kā tajā mūsdienu jaunietī, paskatīties, kas viņam interesē un laikam aizrāva visiem tas viss un tāpēc viss notiek tā, kā tam jānotiek. Ievēr tas kontrasts, viņš tieši tik burvīgi strādā, ka mēs jau arī dzīvē, ko tad mēs darām. Mums sāp, bet mēs mēģinām tad maksimāli izlikties, lai, nu, pagā, man viss ir kārtībā, man ir problēmas ar citiem, man nav problēma, ja jums ir problēma, iet kaut kur, nemāzieties man virsū. Piepildīt skatuves telpa ar dzīvo mūziku un iespēja vērot, kā paši mūziķi izdzīvo stāstu daudzos instrumentos. Tā ir vēl viena izrādes pievienotā vērtība. Tāpat kā Līgas Zepas video attēls. Visu to interaktīvo parādīt kopā, kā tie visi čati, cik vienkārši ir ar vienu tit kā tādu varbūt ļoti naivu, pat varbūt tās izziņa, ka tev viss vienkārši tā kā pasauli pēkšņi apgriezties pilnīgi riņķī. Man liekas, ka tā vecāka līnija arī mazliet, man liekas, mēs pieskarsimies, bet viņi bija ļoti, ļoti svarīgi šī visā. Izrāde īstenībā ir ģimenei, mēs tā izdomājām, ka tas nav tikai konkrētam vecuma posmam, bet mēs arī priecāsimies, ka vecāki atnāks ar saviem bērniem kopā un paskatīsies. LNSO Vasarnīca koncertzālē Latvija būs radoša telpa visai ģimenei. Laikmatīgās dejas izrāde tīklā skatāma 20. augustā. Un 21. augustā būs muzikāla pasaka – Kaķpēdiņu skola. Ilze Strenga, Edgars Bite, Dāvis Paugurs, Latvijas televīzija.